Sveiki visiem, šeit jums Brigzī, un ir pienācis beidzot tas laiks, kad es veršu vaļā savu jauno videokarti ROG Strix 3080 White Edition. Tik fucking smaga. Tātad. Sheesh. Apakojums, protams, ka vienmēr insane. Tātad, pirmkārt, kas mums te ir? Vadu savilcēji. Dīvains iepakojums. Kaut ko es pa šito jau biju dzirdējis, tātad jā, tas ir RTX 30. Sērijas White Edition limitētais gredzens. To es jums parādīšu. Šāds te gredzens. Man viņš vispār der. Protams, ka viņš man nederēs. Ā, neder. Viņš ir tieši manā izmērā, bet es tādā nekad nestaigāšu savu jē. Šits ir brutāli tīri tā. Tātad. Tālāk. Ej, tu esi viņa smaga. Jā. Salīdzinājumā ar manu pagājušo. Videokārte šitā ir divreiz fucking lielāka. Tātad, kas ir tas? Ew. Šitas ir dope. Šits ir reāli nice. Šitas ir reāli pogčemp. Ej tu no. Šī tev būs kaut kur jāiesīlo. Tātad, kas ir tas? Kaut kāds dīvains lineāls, karoči. Thank you, paldies for purchasing graphics cards. Jā, nav par ko. Give me my money back. Speed setup. Karoči, viss.